Madonas sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils aizvadītais SEB MTB maratona sezonas ceturtais posms tika gaidīts ar īpašu interesi, jo tā ietvaros tika noskaidrot arī Latvijas čempionu MTB maratona disciplīnā. Kuplo riteņbraucēju saimē sportisti no Latvijas, Igaunijas, Lietuvas, Zviedrijas un Baltkrievijas. Nav pirmais gads, kad startēju sacensībās Latvijā. Iepriekšējā reizē Smiltenes posmā. Tur man veicās labāk, biju sestais. Šobrīd pēc varena putekļainā brauciena sapņoju vien par dušu. Kausar Mihails, SEB MTB maratona organizatori pierādījuši sevi kā augstas klases profesionāļus, tādēļ nav brīnums, ka sacensības gūst arvien plašāku popularitāti. Ja mums Baltkrievijā šāda sacensība nav, labi, ja viens, divi labi maratoni gadā, tādēļ ar azartu izdzīvoja īstenu sacensību garu. Un tiesa, SEB MTB maratonā neatkarīgi no distances sacensību azarts jūtams gan profesionāļiem, gan pašiem mazākajiem rasēna distances dalībniekiem. Tu tikko finišēji, kā tev patika? Labi. Kā veicās, kā pārējie arī spēcīgi bija? Jā. Tu daudz brauc ar riteni, tev patīk? Jā. Kā iet ar tā trenēšanos tiem mazajiem? Nu tā, diezgan pagrūti, nevienmēr sanāk tikt uz velosipēda. Un baigi daudz vēl nesanāca mums braukt, tikai šogad pavasarī iemācījāmies kārtīgi mīties. Bet nu ceram uz turpmāko trenēšanos un dalības atvincībās. Uzvara, kādas ir sajūtas, kāda bija trase? Trase ir grūtā, tāpēc jo tur ir ļoti daudz kratās. Daudz bedrs ir. Tas nozīmē, ka sarežģīti bija? Jā. Tas pats grūtākais jau bija nākotas asfalta, jo tur bija baigi trase. Un tur tas līkums ir baigi bīstams. Bet izskatījās, ka bija arī sīva konkurence? Nu jā. Sākumā viņa mani uzvarēja, vai pēc tam es jums varēju uzvarēt. Savukārt mamma Daba braucienā 14,7 km garo distanci krietni ātrāk par organizatoru prognozēto laiku izdevās pieveikt rīdziniekam Artūram Numuram. Tu finišēji ātrāk un īstenībā neviens vēl tevi negaidīja. Jā, arī bija. Kāda trase, kā gāja? Trases laikā augšā lejā līkumos pilna. Ļoti smilšai. Bija arī ļoti, ļoti sarežģīti posmi. Jā, bija ļoti sarežģīti. Bija tāds vietas, kur varēja gan iznokrist no riteņa. Bet iztika bez kritieniem? Jā. Taču ne visiem dalībniekiem tā paveicās un sacensību gaitā gadījās arī pa kādam nepatīkamam pārsteigumam. Kas notika? Ķēdes aplīs pēdējā kilometrā. Tas nozīmē, ka kilometru kājā? Nē, gluži nē, es nezinu, kā 400 metri. Taču neraugoties uz to, sacensību gars un pozitīvā nostāja viņam nav zaudēta. Forši ir interesanti ļoti daudz augšā lejā, ļoti interesanti nota. Salīdzinājumā ar citiem posmiem? Grūtāk. It kā īsāk distance, bet vairāk augšā lejā kalni. Bet tiešām ļoti laba distance. Kā pirms sacensībām skaidroja organizatori, ikreiz tiek piedomāts pie tā, lai trase būtu aizraujoša, radot interesi dažāda līmeņa sportistiem, taču ir lietas, ko nav iespējams ietekmēt. Arī laika apstākļi ienes dažādas korekcijas. Nu, piemēram, šogad nav pilnīgi lietus, un līdz ar to trase ir nedaudz smilšaināk. Bet nu, kopumā ļoti liela kalna nav. Bet nu, reģions jau vieni, Vidzemes augstien, un solās būtu interesanti. Interesantāk kā pagājušajā gadā. Katru reizi mēs mēģinām kaut ko uzlabot vai ieviest kaut kādas jauninājumus. Nu, vienīgi mums kādreiz privāti īpašnieki uzrodās, un tad kādreiz tiešām nevar viņiem sarunāt. Diemžēl šāda situācija ar kādu no zemju īpašniekiem izveidojusies arī Madonas pusē, taču pateicoties veiksmīgai sadarbībai ar pašvaldību un Smeceres Sila komandu, viss izdevies godam sagādājot svētkus nevien sportistiem, bet arī līdzjutējiem. Ļoti jauki ir bērniem, ko darīt atrakcijas, ir nu, labākas Smiltenēm man patīk. Taču lielākais gandarījums, protams, pašiem dalībniekiem. Aizraujošā un sportiski spraigā cīņā tika aizvadīta virši A distance, kurā otrā uzvara šosezonu un kopvērtējuma līdera Kreklis Jānim Prīževojtam. Dāmu konkurencē uzvaras Lauri Madonas posmā Santai Sanijai Jurgenai. Sacensībās lielāko interesi neapšaubām piesaistīja Toyota Hybrid 62 km garā distance, kurā nepārspēc palika Pulsar komandas riteņbraucējs Oskars Muižnieks.
Prasē sausa putekļaina ar kalniņiem, ar gariem garants ceļiem. Pietiekoši grūta priekš manis, jo man patīk vairāk kalnainas trases. Šeit bija kalni ļoti maz, bet nu, prieks par izcīnīto čempiona titulu. Aiz viņa Reinis Adrianovs, kurš neslēpa patieso gandarījumu par uzvaru. Smaga trase, interesanti, aizraujoši. No paša sākuma bija ļoti ātri un strauja. Visu laiku bija priekšā kontrolē situāciju un paveicās veiksmīgi aizbrauc ar pirmajiem džekiem un noturējāmies līdz galam. Kaut gan beigās pašās bija redzams, ka knapi tas izdevās. Es ļoti priecīgs par izdevušos dienu. Savukārt dāmu konkurencē nepārspēta palika profesionālā šosejas riteņbraucēja Liela Izāne. Tik smagi, ka šo beigās nezināju, kā tikt līdz finišam, bet labi, ka trasa nav tik gara. Bet prognozes jau bija par uzvaru. Nu, jūtos labi, bet sen nav braukts ar baiku, pēdējais seps bija 13. Gadā. Jā, smaga trasa, augšā lejā. Bet interesanti, laba trasa, laba uztaisnība. To apliecina visi no dalībniekiem, neraugoties uz gūto vietu vai tituliem, taču lielākā daļa piebilst, ka šoreiz putekļu dēļ trasa bijusi varen grūta. Kā gāja? Nu, tiešām gāja, grūti gāja. Ar kājām gāja. Tiešām, jā? Nu, nē, tik traki nebija, bet... Ja būtu tikai krosiņš, būtu labi, tās grantenes nebija vajadzīgs. Nepatīk. Tomēr bija pa grūtu. Nē, vienkārši grantenes nepatīk. Pa daudz. Bet krosiņš bija labs. Patīkam. Bet gandarījums ir šobrīd? Es nobraucu. Slikti. Kas bija vainas? Bet slikti. Neko, vakar pārstrādājos mājās. Un šodien bija jāmirst nost. Bet trasa kopumā grūtāka kā cita vieta? Nē, bet sākums bija grūts. Sākums ļoti grūts. Laika augšā lejā. Bet neko, viss labi. Un tiesa daļa no panākumiem un gandariem atslēga ir uzdrošināšanās piedalīties un vēlmi startēt. Es ieteiktu pamēģināt, jo varbūt daudziem liekas, ka šeit startē milzīgi profesionāļi. Bet mums ir četras distances, ir bērniem, ir iesācējiem, ir tādiem amatieriem un nosauksim arī tie, kas trenējās, tā kā jebkurš var pamēģināt. Un es varu garantēt, ka jums būs gan piedzīvojumi, gan jums būs jauns hobijs un būs interesanti. Šī sezonas nākamais piektais posms paredzēts jau 15. jūlijā Kuldīgā.